Mīļie viesi, es gribu pieteikt mūsu nākamo runātāju, kur ir Agīta Sprūde, kur ir Sorainen Zvērnāta advokāte un kura ir gatava runāt par zaļmaldināšanu. Un droši vien, ka nevelti tumši zaļš tērps ir izvēlēts arī šīs dienas aplausi. Liels paldies, Agīta, lūdzu. Paldies, Harald. Sveiciens visiem. Dzirdu, ka mikrofons arī darbojas, tas jau ir ļoti labi, tātad nerunāšu pat ar sevi. Man ir liels prieks jūs redzēt izdzīvojušos tik kuplā skaitā, un man ir arī ārkārtīgi paveicies. Uzskatu, ka jūs esat tikko svaigi dabūjuši nelielu kafīnu devu un varēsiet noturēt savu uzmanību arī šo atlikušo runas daļu. Tātad mani uzaicināja šodien jums pastāstīt par zaļmaldināšanu. Un tad, kad es parasti piesaku šo tēmu, es dzirdu jau galvā visi tā, ak, nē, atkal ir kaut kāds filozofisks sviests būs. Nu, un ar savu runu tad es centīšos parādīt to, ka varbūt nevienmēr šis sviests paliek tikai sviests, un dažos gadījumos sviestam apakšā aiz filozofijas ir arī dažas praktiskas, smagākas vai patīkamākas sekas, ko tad jūs pārstāvētie uzņēmumi varētu kā rīkus izmantot vai no kā bīties savu darbību plānojot. Un tādējādi, lai runātu par to, kas ir zaļmaldināšana, man teica, ka te iešot laiks, bet viņš nav palaidies, tā kā es ceru, ka viss ļoti labi. Tātad, lai runātu par to, kas ir zaļmaldināšana, šodien es jums pastāstīšu īsi par to, ko tad mēs vispār saprotam ar šo jēdzienu zaļmaldināšana. Tas nepaliks manā zaļajā krāsā kostīmā. Un tad jums pēc tam būs arī uzdevums izvērtēt, vai tas, ko es stāstīju, bija maldināšana vai patiesība pēc metodoloģijas, ko es iezīmēšu. Un tad parunāsim arī mazliet, kādas ir zaļmaldināšanas pazīmes. Un kur būtu tā pelēkā zona, kas varētu būt tieši interesanta jūs pārstāvētajiem uzņēmumiem, vērtējot savas darbības atbilstību vai neatbilstību. Nu, tad, protams, mēs kā juristi vienmēr sakam, nu tad vai tad kas mums par to būs, vai zaļmaldināšana, ja mēs viņu veicam, vai tā atmaksājas. Un visbeidzot nobeigsim tiem, kas tomēr uzskata, ka neatmaksāsies, ko tad, ar ko varētu sākt, lai nepieļaut zaļmaldināšanu savā uzņēmumā. Zaļmaldināšana īstenībā latviešu valodā ir lieliski iztulkots viens no retajiem, subjektīvais viedoklis, viens no retajiem jēdzieniem, kas ir iztulkots ļoti veiksmīgi. Angļu valodā, kā jūs zinat, visi lieto terminu greenwashing, un saknes tam nāk sen atpakaļ, kad kāds žurnālists sadusmojās par viesnīcu ieviesto pieredzi un darbībām, sākt aicināt savus viesus paturēt dvieļus uz pakaramajiem, jo viņi nevēlas, lai dvieļi tajā vakarā tiktu mazgāti. Un ar to sakot, jūs ar šo rīcību palīdzēsiet glābt pasauli. Un žurnālists tālajos jau 80. gados izpētīja, ka vispār šādai rīcībai, šādam aicinājumam nav pilnīgi nekāda sakara ar vēlēšanos būt zaļākam vai glābt pasauli, jo ieguvums ir ļoti niecīgs un nav pat ņemts vērā īsti tā kā vērtējot, kāds tad varētu būt tas ieguvums pasaulē, bet ir ņemts vērā tikai finansiālais ieguvums, ko uzņēmums varētu šādā veidā ietaupīt naudu, nemazgājot papildus gultveļu un dvieļus. Nu, un tādā veidā žurnālists uztaisīja rakstu un nosauc viņu par greenwashing, zaļā mazgāšanu. Un latviski šis iztulkots ir ļoti veiksmīgi uz zaļā maldināšanu, kas patiesībā jau ietver arī to, par ko tad mēs runājam. Proti uzņēmumi, kas vēlas izlikties zaļāki, ilgtspējīgāki nekā tie patiesībā ir, tādējādi maldinot savus īpašniekus, savus akcionārus, savus patērētājus, savus klientus. Un, kad runājam par zaļmaldināšanu, mēs pamatā runājam par jēdzienu no divām daļām, juridiski divām daļām, kur viena ir pamatā vērsta uz reklāmu un iepakojumu, kas ir vērsta uz patērētājiem, un otra savukārt ir tā, ko uzņēmumi priekš saviem akcionāriem, ieguldītājiem, īpaši biržā, piesaistot finansējumu, varbūt vērš, un tas ir proti vairāk
kas izriet no ilgtspējas ziņojumiem, uzņēmumu stratēģijas, darbības aprakstiem. Un, ja to visu apkopot, tad par zaļumaldināšanu mēs runājam kā manipulatīvu, nepatiesu apgalvojumu un rīcību saistībā ar uzņēmumu darbībām ilgtspējas jomā. Lai arī kopumā juridiski jūs nekur neatradīsiet tādu vienotu definīciju, tā pat ir fragmentēta pa katras nozares tiesību aktiem. Un tad, ja mēs runājam tālāk par to patērētāju daļu, tad tie patērētāju jomā produktiem, pakalpojumiem, reklāmai, iepakojumiem ir vispārīgi deklaratīvi paziņojumi, salīdzinoši apgalvojumi, tādi izteikumi zaļš, ekoloģisks, palīdz uzlabot vidi, dažādi izdomāti logo, kas mazliet atgādina publiski zināmus un varbūt uzticamus certifikātus, vai ir paši izdomāti certifikāti, tā sauktie, kā Twitterī to dēvēja, doktora Desas certifikāti, pats izdomā, pats izprintē, pats uzlīmē, un pēc tam stāsta man, lūk, ir šāds certifikāts. Un šī ir diezgan nopietna problēma, jo pirms nepilna gada Eiropas komisijā patērētāju tiesību uzraudzības centri veic tādu visaptvarošu pētījumu mājaslapām un produktiem. Tajā piedalījās arī Latvijas patērētāju tiesību aizsardzības centrs. Un principā 43 gadījumos tika konstatēts, ka izteiktie apgalvojumi par produktu vai uzņēmumu darbību kā tādu ir maldinoši. Un vēl lielākā skaitā tika konstatēts, virs 70% bija apgalvojumi, kuriem nevarēja izpētīt, uz kādiem datiem viņš balstās vai pārbaudīt šo ziņu patiesumu. Un, tas mudināja patērētāju Eiropas komisiju un arī dažādas patērētāju tiesību aizsardzības centrus un patērētāju tiesību interešu aizstāvības grupas rīkoties. Un attiecīgi tagad mums top jau regulējums arī attiecībā uz zaļajiem apgalvojumiem un dažādām ekodizaina prasībām, kas jau ir tagad Eiropas komisijā jau pieņemts piedāvājums, un tagad viņš gaida, kad viņi pēdējās stadijās tiks apstiprināti parlamentā, un tad sagaidāms, ka kāda nākamā gada laikā viņš arī varētu tikt nonākt pie mums. Un savukārt, ja mēs runājam par to otro daļu, kas varētu jūsu uzņēmumiem būt interesantāk, kas ir uz attiecībā uz ilgtspējas ziņojumiem un dažādiem aprakstiem un stratēģijām, ko izstrādāt, tad te biežākās pazīmes ir skaļi deklaratīvi mērķi, piemēram, līdz 2030. gadam mēs sasniegsim 0 karbona neutralitāti vai virzīsimies uz to, lai sasniegtu Parīzes klimata līguma mērķi, samazināt tur pa 1,5 grādiem to temperatūru, un tāpēc mums būs šāda un šāda rīcība. Un viss šī rīcība, un uzņēmums tālāk apraksta savu metodoloģiju, bet metodoloģija pilnīgi nepiemērot, lai sasniegtu izvirzītos mērķus. Tāpat var būt arī dažādas kļūdas izejas datos, kā ir savākts, vai vispār ir savākti kādi pārbaudām izejas dati, vai varbūt tie dati ir vienkārši ņemti un izdomāti. Mūsu konkurenti ir uztaisījuši darbu, aprēķinājuši, tāpēc viņiem ir šādi dati. Man liekas, ka mums kaut kas līdzīgs varētu būt. Paņemam tos pašus datus un uz tiem tālāk būvējam to savu stratēģiju. Vai arī mēs uztaisam stratēģiju, dati sanāk tādi, neizstāst līdzīgi, bet mazliet jau nopaļojot, nekas traks jau nebūs un kaut kur jau trāpīsim, vai arī ir uztaisīts ļoti skaists plāns, skaisti iepakots, grafisks dizains, nostrādāts līdz pēdējiem lasam, cik skaisti. Bet nav vispār nekādas rīcības, tālāk nesako rīcība. Ir kāds uzņēmuma departaments smuki pacenties, uztaisīs, bet tālāk uzņēmuma stratēģija neatbilst tam, nav ne resursu piešķirt nekā, lai šo plānu īstenot. Lūk, un visi šādi gadījumi pasaulē jau ir noveduši pie dažādām zaļumaldināšanas skandāliem un prasībām pret uzņēmumiem, kas tad tam uzņēmumam ir maksājis vai nu tikai reputāciju, vai reputāciju un sodus, vai reputāciju sodus un kārtīgas zaudējuma prasības.
Un, ja mēs te runājam par tādiem varbūt bēdīgi slavenākiem piemēriem, tad pavisam šie ir tikai no pagājušā gada, kas ir bijuši celtu prasības dažādu valstu tiesās. Piemēram, FIFA pasaules čempionāts futbolā apgalvoja, ka viņi būs pilnībā oglekļa neitrāls, kas tā nebija, un attiecīgi 4 dažādas valsts jau cēla pret FIFA prasību tiesā. Te ir pieminēts klientērs pret KML avio kompāniju, bet vispār jūlijā laikam 19 dažādu valstu, 23 dažādi patērētāju tiesību aizsardzības interešu grupas un centri no 21 valsts cēla prasību pret 17 visas Eiropas principā avio kompānijām Eiropas komisijā, tostarp arī pret Air Baltica par paziņojumiem, mudinājumiem pirkt īsos lidojumus, kas ir zem 1500 kilometriem, kas būtu, piemēram, Rīga, Viļņa, ar aicinājumu vēl papildus, kur samaksājiet naudu, un tā jūs tā kā samazināsiet savu negatīvo oglekļa nospiedumu. Un šīs grupas apgalvo, ka īsie lidojumi, vispār lidojumi kā tādi veido 5% no visas pasaules izmešiem, bet īsie lidojumi jo īpaši vairāk, un to iespējas ir pierādīts savukārt. Tas, ka jūs samaksājat papildus 2 eiro pie biļetes, lai kaut ko uzlabotu, ka kaut ko šī aviokompānija darīs, tas nevienai no aviokompānijām nav pierādīts, un nekāds vēlamais rezultāts arī nav pierādīts. Līdz ar to tīrākā maldināšana, lai izliktos zaļāk un aicinātu cilvēkus izvēlēties vidē nedraudzīgu transporta veidu. Protams, ka visi ātrās modes zīmoli, kuriem ne tikai par dažādu vidi apgalvojumi, ka šis ir pārstrādāts, vidē draudzīgs, otrreizēji izmantojams, bet apakšā vēl mēdz tur būt visa pilna buķete, sākot ar dažādiem vides pārkāpumiem, atkritumu pārstrādes jomā, beidzot ar bērnu darba spēku vai neapmaksātu daļai vergu darba spēku. Liels vilnis ar prasībām iet pret enerģētikas uzņēmumiem visā pasaulē. Sākās ar lielajiem Shell un Exxon. Tagad jau iet arī uz mazākiem, kur tiek tā kā iespējams arī mūsu reģionā mēs sagaidīsim šādas prasības, jo indikācijas jau ir bijušas par dažādiem enerģētikas uzņēmumiem. Un tad ir arī tādi ļoti interesanti finanšu institūcijas, piemēram, Deutsche Bank pirms pāris gadiem kārtīgi. Šobrīd tas laikam ir izmeklēšanā, bet pie viņiem atnāca kārtīgi kratīšana, pateica, ka visi investoriem aicinājumi par zaļajiem portfeļiem un ilgtspējīgiem ieguldījumiem ir bijuši pilnīgi izdomāti, nepatiesība nav nekāda pārbaudīts, vai tur tiešām ir apakšā reāli produkti, un notika kratīšana šobrīd, man liekas, aizdomās turētā status ir arī dažiem valdes locekļiem, un šis tikai kārtējais Deutsche Bankas skandāls garajā skandāla listē. Volkswagen laikam ir visslavenākais pēdējos gados, kas ar vislielāko svaru ir bijis. Šķiet, ka Vācijā nav bijis neviens advokāts, kas nebūtu strādājis ar kādu no Volkswagen tiesvedībām. Proti, Volkswagen reiz izdomāja, ka viņi marketēs, ka viņiem ir vidē draudzīgs dīzelis ar superīgi maz izmešiem, un viņi izveidoja mazu programmatūru, kas apzināti izveidoja valdei zinot un uzstādīja, kas meloja un sūtīja nepatiesus datus par izmešu daudzumu no jaunajām mašīnām, un kad to pieķēra, un tad bija visas regulātoru prasības, patērētāju prasības, kriminālu sodi valdei un jau notiesāti cilvēki. Un arī tos starp pienākums atpirkt atpakaļ pārdotos transporta līdzekļus. Kopumā šobrīd tiek lēsts, ka viņi ir samaksājuši vairāk kā 33 miljardus dažādos prasībās, sodos un zaudējumu kompensācijās. Tā kā to prasību veidi ir ļoti dažādi un daudz, un viņi būs vēl vairāk. Ja skatās, ir tādas vairākas datubāzes, kas apkopo prasības, kas ir pasaulē, un var redzēt, ka viņas
iet tādā lavīnas efektā, ka katra viena prasība, ko sākumā cēla varbūt kāda ieinteresētu nevalstisko organizāciju grupiņu, pēc tam pārtop jaunās un jaunās prasībās, jo iepriekšējā argumentācija tiek izmantota, lai pēc tam, ja kādā tiesā tas, piemēram, Nīderlandē ir bijis veiksmīgi, tad lielie tiesību principi jau daudzās valstīs ir vienādi, un tās klimata apņemšanās ir ļoti līdzīgas, un korporācija izcelsme ir ļoti līdzīga. Attiecīgi šī pati argumentācija no tām tiesām tiek izmantot citu valsts citās tiesās, un tā tas tiek veidots un veidots un veidots. Tā kā tas ir tikai laika jautājums, kad šīs lietas nonāks arī Latvijā, jo Polija un Somija jau ir skartas. Un kas tad mums tagad būtu Latvijā, ja mēs runātu jau īsi un konkrēti un praktiski, tad šobrīd atsevišķiem pārkāpumiem tas ir administratīvs pārkāpums. Tostarp valdei var būt administratīvā pārkāpumā arī tieši valdes atbildība. Par noteiktiem pārkāpumiem, piemēram, par kaut kādu vides pārkāpumiem, tā var būt arī krimināla atbildība, ja ir sasniegts būtisks skaitējums, vai ja būtu skars ļoti plašs iedzīvotāju loks, un tur aprēķināti, ka būtisks skaitējums ir, jo plašs interešu loks, tad attiecīgi tas varētu būt arī krimināla atbildība. Krimināla atbildība automātiski iet parasti valdes loceklim, un paralēli vēl var būt piespiedu ietekmēšanas līdzeklis pret juridisko personu ar būtiskiem sodiem līdz 100 000 minimālajām mēneša algām par to, ka tas noziedzīgais nodarījums ir darīts juridiskās personas labā interesēs vai nepienācīgas kontrolas rezultātā, kas novedīs pie tā aicinājuma padomāt, kāda tad ir tā iekšējā dokumentācija un kādas ir kontrolas mehānismi. Savukārt, ja mēs runājam vairāk par tīri, kur mums ir reklāma apgalvojums, ka mums ir zaļi lidojumi, piemēram, tad šobrīd tas, kamēr vēl jaunā direktīva par zaļiem paziņojumiem top, tad tas ir šobrīd sodi par negodīgu komercpraksi, jo tas, protams, tam uzņēmumam, kurš melo, slēdzam ar uzņēmumu, kurš nemelo, bet veids nepieciešamās investīcijas dod tīri taustām priekšrocību. Līdz ar to te var būt sodi no 100 000 līdz 300 000. Tad ir reputācija, ir reģioni, kuros un tirgi, kuros reputācija ir svarīgāka, ir tirgi, kur patērētājiem šī reputācija ir varbūt mazāk svarīga. Un visbeidzot ir arī tiesības celt zaudējumu prasības pret uzņēmumu un iesaistītajām pusēm. Un zaudējumu prasības ir ļoti interesants rīks, ko izmanto nevalstiskās organizācijas, piemēram, kā mazākuma akcionāri nopērkot akcijas, un tad kā mazākuma akcionāri darbojoties arī un prasot valdei atbildību par to, ko tad jūs īsti darījāt, kur mēs esam akcionāri, mēs uzskatām, ka jūs labi nevadat uzņēmumu, kur ir mūsu prasība. Un mēs redzot to, kas notiek citās valstīs, citos reģionos, mēs domājam, ka tas varētu arī nonākt līdz Latvijai. Tātad, kopsavilkot to lielo bubuli, interesantās pieredzes no citām valstīm, tad šobrīd tie ir vai no regulātori vai nevalstiskās organizācijas. Lai panāktu vēlamas izmaiņas arī regulējumā valstī, tad tiek izvēlēti strateģiski nozīmīgi lieli uzņēmumi nevalstiskajām organizācijām, un tad celtas prasības pret viņiem vai celtas prasības pret valsti, aicinot beidzot, rīkojamies, klimats ir, kur vētras ārā, nav elektrība, tas viss ir dēļ tā, ka jūs tur nepieņēmāt vajadzīgo, piemēram, regulējumu. Un jā, šīs lietas kļūst tikai vairāk, tā kā droši vien uzņēmumiem, kuri paspējas pirmie ielikt un labi sakārtot savu virtuvi iekšējo, būs veiksmīgāka tā pieredze. Un vēl interesanti no tā, kas nāk nākotnē, ir tas, ka kolektīvās prasības tikko pieņēma šķiet pirms nedēļas, vai arī viņš joprojām vēl parlamentā izskatīšanā, bet kolektīvām prasībām būs būt, un kolektīvās prasības ietvers arī prasības vides jomā.
Ko tas nozīmē kolektīvās prasības? Tas nozīmē, ka līdz šim, piemēram, katrs tāds Air Baltica lidotājs, kuram bija lidmašīna par 100 eiro, biļeti par 100 eiro nopirkta, neviens neies uz tiesu un necels prasību par maldināšanu par tiem 2 eiro vai ko tādu, ka viņš nopircis, domājot, ka tas būs zaļš lidojums. Tiesāšanās izdevums, laiks, izmaksas, tur vajadzētu būt tikai kādai ieinteresētai nevalstiskai organizācijai apakšā. Kamēr kolektīvās prasības nozīmēs to, ka patērētāju tiesību interešu aizsardzības grupa varēs celt daudzu patērētāju vārdā vienu prasību un viņu vest. Un tad uzreiz tādi mazi maldināšu gadījumi, kur, piemēram, apvienosies 1000 prasītāju, katrs par 10 eiro, uzreiz jau ir tāda zināmā mērā tāda pamatota tā prasība, un viņu arī varētu būt interesanti celt. Un tagad vairs nevajadzēs tad tos visus 1000 prasītājus uzskaitīt kā lietas dalībnieks un aicināts tiesas sēdēm. Līdz ar to ir gaidāms, ka patērētāju jomā par maldinošiem apgalvojumiem, par vidas apgalvojumiem, par piesārņojumu būs šādas prasības arī Latvijā. Tā kā ir jau nefinanšu ziņojumu direktīva, kura ir attiecas uz noteiktu uzņēmumu loku, daudz no kuriem šie ir arī jūsu pārstāvētie uzņēmumi, un no 24. gada ir jāvāc tie dati un jāsniedz šie nefinanšu ziņojumi obligātā kārtā. Tad, tā kā būs tagad, ir daudz uzņēmumu, kur jau šos ziņojumus sniedz brīvprātīgi un paši jau tagad, bet palielināsies to uzņēmumu skaits, kuri līdz šim to nedarīja, bet tagad būs spiesti to darīt. Attiecīgi būs vairāk arī šie ilgtspējas ziņojumi, un attiecīgi tur varētu salasīt arī visādas interesantas atziņas, kādas, kuram nebūs slingums, varēs ķerties klāt, pārbaudīt, kas tad tur ir rakstīts, kā tad tas iet kopā ar to reālo izpildījumu. Līdz ar to es sagaidāms, ka būs arī šādas prasības. Un tad arī vides jomā nāk dažādi iekšā regulējumi, Orhusai regulā izmaiņas un vēl daži par vides krimināla atbildību direktīvu un tādi akti. Un nobeidzot, kā tad būtu rīkoties pareizi? Te varētu runāt gari un plaši un pārdot kādus juridiskos pakalpojumus, bet īsumā tas būtiskākais ir būt godīgiem, izmantot apgalvojumus, kas ir pamatojumi ar datiem un pierādāmi. Ja tiek izteikti apgalvojumi, vajag iekļaut saiti, QR kodu uz avotu, kur tad var iepazīties tālāk ar šo metodoloģiju, aprēķiniem, izejas datiem. Dažādi valstu regulātori taisa labas vadlīnijas, ieteiktu ieskatīties un izmantot tos, arī tostarp arī finanšu sektorā ir vadlīnijas un dažādos sektora asociācijas arī taisa vadlīnijas, piemēram, par tiem pašiem ilgtspējas ziņojumiem, kā viņus aizpildīt. Iekšējās procedūras uzņēmums, saprast, kā jūs vācat datus, kas par viņiem ir atbildīgs, izsekojamība, ka viņi netiek pa vidu kaut kur nopaļoti, izmainīti, lai var atrast, kurš ko ir darījis, tas vienmēr ir vērts ieviest. Un tas pats galvenais, lai nebūtu tā, ka mārketinga departaments uztaisa ļoti skaistu ziņojumu vai prezentāciju vai reklāmas kampaņu par to, kā jūs dzīvosiet. Un tad, piemēram, finanšu departaments piegriež tam līdzekļus un kāds cits departaments to izdara kaut kādu daļu no tā, kaut ko daļu atmet, jo nepietiek laiks, un tad beigās paliek skaists plāns un viņa rīcība kaut kur gaisā, tad ieteiktu par ilgtspēju domāt, kā par integrēt to uzņēmumu stratēģijā ilgtermiņa un arī domāt to kā par biznesa daļu un kā par iespēju, jo agrāk vai vēlāk tādā vai citādā apjomā dati būs jāvāc un ziņojumi jāraksta un jārāda pozitīvas darbības ikvienam uzņēmumam. Un tie, kuri to darīs tikai uz papīra vai tikai ķeksīšu pēc, noteikti paliks zaudētājos un iespējams arī cietīs citas praktiskas sekas. Paldies! Agita, paldies! Paldies! Ir tāds teiciens, valdība problēmas nerisina, valdība tās finansē.
Ziniet, mums jau ir tādā Latvijas valdības līmenī ir apņemšanās līdz 2030. Ja tur klimatā un tur kaut ko visu tur sasniegt. Es nezinu, vai kāds jūs ir aicinājis papētīt, cik lielā mērā šim papīra plānam ir tāds reāls segums. Bet, ja būtu, ko jūs teiktu? Ja būtu segums, būtu ļoti lieliski. Nē, vai ir segums? Vai... Tur ir dažāda tā informācija. Es laikam no pieredzes un kā tāds aizdomīgs tiesas advokāts uz to skatītos ar skepsi. Bet kā pilsonis raudzītos pozitīvi. Labi. Diānai ļoti labs jautājums. Mums apsīt, tas ir par ļoti populāru to tematiku. Vai elektroauto arī gadījumā nav zaļmaldināšana un ir jāņem vērā visas tās oglekļa ietilpīgās ražošanas un utilizācijas, tā teikt, izmaksas kopumā? Tas droši vien ir jautājums elektroauto ražotājiem, jo kopumā tās darbības, ko dara un kā dara, jau ir ļoti dažādas. Piemēram, ja pareizi atminos, nesen Ilons Masks bija sašuts par to, ka ASV Teslu nav atzinusi par uzņēmumu, kas ir zaļš, jo kur nu vēl zaļāk kā viņa elektroauto, bet tas bija tieši dēļ visām šīm papildus komponentēm un ražošanas procesiem, kamēr Eiropā ir uzņēmumi, kas par to varbūt mazliet vairāk domā. Labi maskēta apstiprinoša atbilde. Un saules paneļi? Ņemot vērā, ka mēs vienkārši pārvietojam atkritumus uz kaut kur tāliem austrumiem, lielos vilcienos. Ja? Faktiski. Jāskatās un jākalkulē. Tur jau visam apakšā dati. Jurists Šarms, paldies, Agita Sprūda. Paldies.